No 22. līdz 31. martam Ādažu poligonā norisināsies Latvijas sadarbībā ar ASV vadītais starptautiskais kaujas atbalsta speciālistu un vienību apmācības vingrinājums Operation Summer Shield 12. Good morning, soldiers! Good morning, sir! Exercise Summer Shield, actually it's the first exercise on the list of NATO exercise, big international exercise conducted on the Latvian soil this year. It will be followed by exercise Cyberstrike, Silver Arrow, Arcade Fusion in the autumn. Actually, it shows our partnership, it shows our readiness to implement all decisions of Wales Summit. And as a soldiers, we have been tasked by the Wales Summit to be ready to implement new concept of our readiness. Let's speak just about VJTF concept. It means that we have to be more ready, more interoperable, ready for defend our international and Western democratic values. Gadskārtējais vingrinājums ir apvienotās sauszemes, gaisa un jūras spēku mācības, kurās piedalīsies bruņoto spēku vienības no Latvijas, Lietuvas, ASV, Vācijas, Luksemburgas un Kanādas, kopumā vairāk nekā 1100 karavīru. It's a great honor to be here today to participate in Exercise Summer Shield. I'm your NATO commander for this region. I'm responsible to General Breedlove, our Supreme Allied Commander, who is the European commander from the Baltic Sea down to the Black Sea. My responsibility and area of implementation is Poland, Lithuania, Norway, Estonia, and obviously Latvia. What we see here is nothing else but good traditional exercises. We don't need to apologize. We are just doing what we are doing. Every soldier needs to be trained in order to reach a certain high standard. And that's why I'm really proud to take this opportunity to address you, to participate not only in Summer Shield, but also in other activities in this region. Yesterday, I opened a new chapter in Poland. The new chapter is the raise of the Multinational Corps Northeast in Chechen from a lower readiness into a higher readiness status, with US participants, France and the UK, just to mention a few new members to this corps. It will be operationally capable next year, and they will be able to see to the so-called NATO force integration units, 4 of which will be deployed in those 4 countries, and they will be kind of sensors. They will be reception parties to receive incoming forces and to integrate them into the broader scene of collective defense. That is what you are here to demonstrate, that NATO, a wonderful ally organization with 28 nations, where one nation stands for the others. It's a collective effort in order to make sure that no one dares to cross the borders and no one dares to touch upon our sovereignty. We are sovereign, we exercise, and we protect our people. That is your mission, that is my mission. Again, thank you very much for participating in this exercise. I wish you a good time here in Latvia, and I'm looking forward to meeting you again wherever you are in this area. Good luck. Vingrinājums noritēs vairākās daļās. No 23. līdz 28. martam notiks teorētiskā un praktiskā apmācība, bet no 29. līdz 31. martam lauka taktiskie vingrinājumi diennakts gaišajā un tumšajā laikā, kuros izmantos arī artilēriju. For me, as a land force commander, I'm not looking for a
simply only political reasons why you are here, my task is to create a good training environment for you. Because if you will achieve your national training objectives during the exercise, I believe you will be more than eager to come back, even if we will not have a political reasons for that. So, I can create exercise as comprehensive and challenging as it's possible, but without your positive attitude, without your engagement, exercise is not worth nothing. Therefore, I wish you to enjoy and take out from that exercise as much as possible. And good luck to all of you. With that, I declare exercise Summer Shield 12 open. Units, attention! Units dismissed! Vingrinājumu uzdevums ir integrēt un koordinēt uguns atbalstu kājnieku vienību operācijās, izmantojot vairākus kaujas atbalsta elementus – artilēriju, aviāciju, aizsardzību pret masu iznīcināšanas ieročiem, inženieru atbalstu vienotā operācijā ar šķēršļu pārvarēšanu. Uzdevumu izpildē iesaistot arī apvienotā uguns atbalsta priekšējos novērotājus un tuvā gaisa atbalsta kontrolierus. Mēs trenējam šajās mācībās arī visas būtībā kaujas atbalsta bataljona spējas, kuras mums ir pieejamas. Visas nācijas ir atbraukušas ar kādām no sadaļām, gan no inženieru spējām, gan no izlūku spējām, gan no prettanku spējām, gan no uguns atbalsta spējām, gan arī no tiem saucamajiem gaisa kontroles koordinatoriem, kas ir džēteki. Un šo mācību laikā mēs, par cik viņas ir apvienotas un piedalās arī visi mūsu spēku veidi, kas ir gaisa spēki, jūras spēki, sauszemes spēki, tad šīs te mācības būtībā tagad ir izaugušas par tādām lielu pārbaudījumu mums, kurās mēs iesaistot gan citus spēku veidus, gan arī strādājot ar citām valstīm, kopā cenšamies nokļūt pie mūsu mērķiem, apvienotām, kopīgām darbībām. Un ir tāds amerikāņu skaists vārds interoperability, kas nosaka mūsu spēju strādāt kopisiski vienādos tīklos un vienādās drošības sistēmās. Savietojamība. Kaujas atbalsta bataljonam šīs mācības, tas ir izaicinājums, jeb tas ir lepnums par to, ka jūsu spējas ir krietni augušas? Izaicinājums, es domāju, ir katras šādas mācības. Un par cik mēs esam tagad auguši no pāris 100 cilvēku iesaistes uzreiz uz mazlietiņu vairāk nekā 1100 cilvēkiem, tad šīs mācības ir gan izaicinājums, gan ir lepnums par daudziem padarītiem darbiem, par to, cik mēs tālu esam nokļuvuši. Un es domāju, arī pārējās mūsu NATO nācijas ir spējīgas atzīt to, ka mēs jau šajos gados esam auguši līdz kaut kādam savam līmenim. Kas ir tas, ko jūs gribētu novēlēt mācību dalībniekiem? Mācību dalībniekiem es vēlos novēlēt izturību un galvenais sadarbību. Un pats sev? Un pats sev. Nu, man te laikam būs izturība vajadzīga vairāk, jo šis apjoms, cilvēku daudzums, viņš arī kaut kādā veidā šeit būs jānomenedžē. Paldies! Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?